Labdien! Labdien! Jauniņš? Jā. Juris? Andris. Ļoti patikami. Pirmā diena pie mums? Jā. Nu kā, gars stāvoklis? O, super! Jā. Nav baili? Nē. No kā? Paklau, darbs ir kā spēle. Briesmas uzglum no katra stūra neriskie. Esi pratiks. Labi. Labi, nu tad visu labu uz redzēšanos. Visu labu uz redzēšanos, jā. Sveiki, kungi! Šodien mums notiks kartē atmācība darba aizsardzības jautājumos. Priekšniek, sakiet lūdzu, vai mēs varam kaut kā varbūt sarunāt un dabūt tos parakstiņus un būt brīvi? Varam? Ne, cienītais, to mēs darīt nevaram, jo mūsu uzņēmuma tā nav pieņemts. Mēs no sākuma izvedam apmācības, pārbaudām jūsu zināšanas, un tikai tad jūs dabūsiet parakstu. Nu labi. Nu ko, tad varbūt sāksim. Ja? Darba aizsardzības galvenie principi priekš katra darbinieka ir tādi, ka viņš sava darba vieta pats rūpējas par savu drošību. Un pirmkārt, mēs saskaramies atkarība no darba vietas ar fizikālam riska faktoriem. Ka nākošais varam minēt bioloģiskos. Vajag pateikt to, ka savā darba vietā varam sastapties ar tādu veidu, ka ērces kodien. Pirmkārt, attiecības jūsu kolektīva. Kā jūs varat sadzīvot viens ar otru? Un mediki mums ir viens, trīs. Sapratam? Tiešām. Nobeigumā gribu pateikt, ka pildot darba aizsardzības prasības un instrukciju prasības, šitā reāli ir visgarlaicīgākā pusstunda manā dzīvē. Tāpat pasargāsim savus darba kolēģus un citus cilvēkus. Andrija, varbūt tev palīdzēt? Nē, paldies, es pats. Nu, kā gribi. Čau. Čau. Nu, ko tu te dara? Kā ko? Atlants strādāt? Ho. Kāpš augšā? Vai nebija tā, ka tev darbs augstumā aizliegts? Nu jā, bet Uldis man teica, un ko man vajadzēja viņam atbildēt? Ai, domāju, ka tev nevajag to darīt. Jā? Jā. Bet ko lai es daru? Avo, re. Sveiki, vīri. Jau. Sveiki. Un ko jūs te darāt? Man it kā ir jākāp augšā. Bet vai te jūs nezināt, ka jūsu obligātās veselības pārbaudē darbs augstumā jums ir aizliegts? Nu jā. Darīsim tā. Jūs nosūtīsim uz citiem darbiem un jums atsūtīsim citu kolēģu. Nu labi. Andri, klausi vecāko vīru. Nu? Kā tu te strādā?
Mans paziņa, strādājot ar vibrējošiem instrumentiem, dabūja ārot slimību. O, o, paskat. Balto pirkstu sindromu. Rokas nevar vairs neko satvert. Ha. Jau viena reize var būt kaitīga, jo tas nerodas uzreiz. Tu vēl esi jauns. Un rokas visu mūžu vajadzies. Pārliecinies, ka instrumentam beigta apkope un uzvilc pret vibrācijas cimdus. Neaizmirsti arī paņemt atpūtas pauzi un rokas pavingrināt. Neaizmirsti. Labi, paldies. No čau. Čau. Darba telpa visu laiku jāuztur kārtībā. Evo, Andri! Vai kiviri tev nevajag? Ai, priekš kam, te nav augstu. Un drošības jostas arī, ja? Ai! Starp citam instrumentam jābūt soma. Šitam? Šitam, jā. Andri, kas noticis? Es roku sadedzināju. Ai, nu, jāzvan atrajiem. Es nezinu numuru. Nu, to atkal neko nezini. Fai. Kas noticis? Roku apdedzināju. Labdien. Es dzirdēju, jūs gribējāt ar mani aprunāties. Jā, es tevi pasaucu, lai parunātu par šodienas dienas gaitu. Sēžamies, lūdzu. Sēžamies. Šodien mums ir bijusi diezgan gara diena. Mēs tevi pavērojam. Pa dienu tu esi izdarījis vairākus vai smagākus vai vieglākus darba aizsardzības prasību pārkāpumus. Un tev ir jāpadomā, kā dzīvot tālāk. Pat Dalai Lama ir teicis, ka cilvēks ir savāds, jo no sākuma viņš tērē savu veselību, lai iegūtu nopelnītu naudu. Bet pēc tam tērē savu naudu, lai atgūtu veselību. Un mans jums novēlējums – pelniet savu naudu un sekmīgi pelniet to. Bet neapdraudiet ne savu, ne citu cilvēku veselību. Es sapratu. Viss ir atkarīgs no manis. Turmāk es veikšu pareizās izvēles.
Nu ko, paldies un lai jums veicas. Paldies. Laimīgi. Klausies, man baigi rokas smird pēc dīzeļa. Ko tagad darīt? Cimdus nebija uzvilcis? Nē. Pagaidī. O. Kimiska maisījuma drošības datu lapa ir rakstīts, ka dīzeļis ir vēzi izraisoša viela, kas viegli uzsucas caur ādu. Oho. Oho. Un ko man tagad darīt? Tagad mazgat rokas. Un nākamreiz uzvelc cimdus. Labi. Halo? Andri, apseko lūdzu sūkņu staciju. Jā, labi. Es stulīt būšu. Visu labu. Zini, ko, vecīt? Tev bija taisnība. Par ko? Darbs ir kā spēle, kurā jāizdara pareizā izvēle. Man prieks, ka tu saproti.